256 atturētas personas. Vakar sasniegta kulminācija – saspringtākai nedēļai uz robežas kopš 2021. Gada vasaras, vērtēja iekšlietu ministrijā. Par situācijas pasliktināšanos liecina gan uz robežas notiekošais, gan izlūkošanas aktivitātais noskaidrotais. Šobrīd ir pamats runāt, ka notiktu pārēja no saucamā otrā uz trešo līmeni, kur vienojoties ar nacionālajiem bruņotajiem spēkiem par iespējamu atbalstu tiktu arī piesaistīts papildus personāls. Valsts sekretārs pieļāva, ka apdraudējuma novēršanai tiks izmantoti mācībās namēs iesaistītie resursi. Par 20 robežsargu sūtīšanu uz Latviju šodien paziņoja Lietuvas iekšlietu ministrija. Latvijas iekšlietu ministrijā neizslēdz, ka būs jālūdz vēl, jo uz Lietuvas un Polijas robežām šobrīd spiediens nav tik liels. Mēs arī nedzīvojām ilūzijā par to, ka šis ir augstākais punkts attiecībā uz to ietekmi, ko rada kaimiņu valsts, organizējot, atbalstot, veicinot nelegālo migrāciju. Mēs, protams, plānojam arī atbilstoši secīgi nepieciešamo resursu, un šīs ir tas brīdis, kad tika lēmts par sadarbību ar Lietuvas kolēģiem. Papildus spēki vajadzīgi ne tikai patrulēšanai. Aizvien biežāk robežu cenšas šķērsot 50 līdz 60 personu lielas grupas. Statistiski vairāk tas notiek vietās, kur žoga nav, piemēram, pāri nelielām upēm, kas šobrīd teju vai izžuvušas. Bet arī tur, kur žogs ir, cilvēki tiek izstumti, nevis tie paši izlaužas, raksturo robežsardzē. Personas vienkārši tiek izbāstas cauri žogam uz Latvijas pusi. Praktiski, protams, ne jau tā kā aiz kājām rokām kāds tur bārš, bet pieņemsim nodrošinu personu nogādāšanu līdz žogam, un tad noteikti attālumā no robežas personas vienkārši netiek ļauts viņam atgriezties atpakaļ Baltkrievijas teritorijā. Robežšķērsotāji tiek meklēti no gaisa. Arī vakar izmantots helikopters un droni. Fiksēti arī gadījumi, kad personu grupas pārvietojas uz robežšķērsošanas punktiem, taču vēl Baltkrievijā viņi novirzīti uz zaļo robežu. Tādēļ netiek izslēgta arī kādas robežšķērsošanas vietas slēgšana, bilst iekšlietu ministrijā. Dinija Jemļanova, Latvijas televīzija.